Pasts. Kur atrodas pasts? Kur atrodas pasts? Es vēlos nosūtīt vēstuli. Es vēlos nosūtīt pastkarti, paku, telegrammu. Es vēlos nopirkt pastmarkas. Es vēlos nopirkt pastmarkas. Es vēlos nopirkt aploksnes. Es vēlos nopirkt aploksnes. Cik maksā marka vēstulei uz Latviju? Cik maksā marka vēstulei uz Latviju? Es vēlos nosūtīt apdrošinātu vēstuli. Es vēlos nosūtīt apdrošinātu vēstuli. Pastmarka, or you can use marka. Pastmarka. Vēstule. Vēstule. Cik maksā? Paka. Kā pareizi rakstīt adresi? Kā pareizi rakstīt adresi? Ar gaisa pastu. Ar gaisa pastu. Ar ekspresi. Ar ekspresi. Cik ilgi iet vēstule uz? Cik ilgi iet vēstule uz? Lūdzu 10 aploksnes un 10 markas. Lūdzu 10 aploksnes un 10 markas.